Ej, reku, kaķīši saspaunojas. Kāds met kaķis ārā? Kas notiek? Tas esi tu, Gati, vai ne? Fuck you. Ko, nē? Reku, te pilns ar tīģeriem. Kur tu esi, Gati, načur? Come on, Pipito, nu kā var nepatikt Pipito? Jā, Pipito, nu bļaujies. Ar viņu ir jārunā. Jā. Savādāk vajag sudīgo sanākt. Tā Pipito būs dusmīgs, ja pa viņu nerunās. Nu, jā, nu. Jā. Sados visiem pa purnām. Katreiz, kad pa Pipito runā, viņa sombrero paliek vien lielāks. Un ēns strojts arī lielāks paliek. Atceros, ka skolā vien čigāni ir kaut ko teicis. Hamuhāre, Bugatti, Dakšiņa. Bugatti, Dakšiņa. Ā, nē! Fuck! Čau, kā iet? Labi iet, kā tev iet. Bugatti, Dakšiņa. Hamuhāre, Bugatti, Dakšiņa. Ferrari, Dakšiņa. Un tā arī radās nosaukums Ferrari. Man garšo kurmi. Kāds sambas. Sautēts kurmis, grauzdēts kurmis. Viegli vārīts kurmis. Štovēts. Štovēts kurmis. Kurmis. Grillēts kurmis. Vasaras sezona, jāgrillē viss. Marinēts kurmis. Fu, nē. Nē. Savā sulā kurmis. Fu, bļē. Šašlīkam varēs pielēt kurmi sulu. Kurmi marināde? Soft moon far! Es līdz zobenu norautenu. Zobenu? Zobenu. Atstāj spirdi. Zobenu izpirdi. Tikai samvarēs kluso vien. Un savāc pacel. Ko? Es jau savāc un pacel viņu. Ko tas? Zobenu. Man vēderīti sāp. Vēderis. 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 Jo, jo. Nenau miris, Gati. Gati, varu, ka tu ir. Pūš. Paraudāji. Es nopirdos. Šķaudāt nopirdies? Nē, es akojumu gadrīz nopirdos. Jā, nopirdi. Ķipat nopirdās baigi, vai ne? Itka. Es zinu, kas tur būtu bijis. Riekst? Būtu rieksts biksēs. Rieksta Nutella. Nutella. Tā jau viss jāvalk baltumais ārā, jāsmēra virsū. Jāvalk baltumais. Jāvalk baltumais ārā. Gati izelsās savu baltmaizā. Tas nav smieklīgi, bļaļ, tas vispār nevienam rietā nav smieklīgi. Tā kāpēc tu rēc? Kāpēc tu rēc? Es teicu. Es tikai iedomājos, kaut ko citu jāizvelk, ka baltmaizā izvelk. Hamuhā, nepatākšīs. Kas tev pa skaņām tur nāk ārā? Tāds neandertāliec. Andertāliec? Tu no kaut kādas cits planētas nav, ej? Ej, i. Ej, tu. I. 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 Es i. Ej, iedo pazvanīt, Arči. Iedo pazvanīt, ej. Še? Jā. Un es aizskrēju. Un tu vairs savu telefonu nekad neredzēji. Uzmēs bedrs te būs. Bedrs? Bedrs. Bedrups. Bedrups valds. Bertrups. Bedrup. Bertrup. Ej, tu manai kurpē zoli izsit.
Savāca, ko redīs viņa, bet tas nav redīs. Kas tad, ir redīs? Nē, tas ir sīpols. Redīs ir sarkans, man liek. Nu, bļaļ, kurš tā... sīpols izskatās, bļaļ, tāda seja? Bļaļ, it kā redīsam varbūt seja, ne? Ā, nu nē! Tā viņa iesprāc sadirsā. Zīl? Jā. Nu nē, tā kur. Nē? Nē. Kāpēc nē? Nē. Mamma pēc, ka nedrīkst. Zīls tupli bastu jau. Nedrīkst? Tu viņai prasīji? Mhm. Tu biji dabūjis zīlumi, ja gribēji spraust dirsē viņai? Es nezināju, ko ar viņu dar, nu tad izdomāju, mums dirsē jāiebāk. Tas tā kā mazs bērns, viss mutē bāržētas, viss ko atrod, bārš dirsē. Ar to kaut ko nopērk, iedod kaut kādu grabulu. Puhu, jā, bārš dirsē. Tiek pie kaut kā pofi, kaut ko dārgi nopērk, ar viņš nesaprat pofi, jā, bārš dirsē. Telefonu nopērk. Jau, telefonu nopērk. Telefonu. Blē, izslēdz viņu. Bīs džets, Artur, vienkārši neņem dzīves man nost. Labi, centīšos. Nopietni, neņem dzīves nost. O, šitā bija krūtā, es viņu var paņemt tomēr. Nu nē, nē. Tas bija labi. Šitā man patika. Tas bija pro. Nu jā. Nu nē, nu! Nu šī bija tik labi kausā. Tu pats savējās dzīves zaudē, tu manējās nevar tā vienkārši ņemt. Bļaļ, tu esi vienkārši tāds piders, bļaļ. Tik daudz, ko sist, bet nezinu, ko es sitīšu, es ticamāk šito pirmo. Tā mans zaļais būs. Es uzvilku zaļo. Zaļo, iestam zaļo. Kraukšķi jākal dzer. Kur reiz? Kraukšķi? Kad dzertu? Jā, kraukšķi! Tā kā, bet kraukšķi! Kāds jums hobijs izņemot gaming, mūzikas veidošanu? Es nezinu, man sēdēt mājās un pakaļ resnēt. Jā, nu, es neko citu nedaru. Sēžu žiri un spēlē. Skudri jūs. Skudri jūrs! Skudri jūrs! Jā, viens jūrs, bet apsvietākais vārds, man liekas. Jā, mūs, kā lai saka. Mums patīk vārds. Variņā, jā. Vienam man patīk vārds jūrs. Skudri jūrs, gudri jūrs. Skudri jūrs, jā. Gudrs tā kā skudri jūrs. Sit vienu. Lec. Sit. Biks ņerspi. O, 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 pagaļ! Ok, dievs! Ja, vēlā. Mašīna gans. Oi, nepareizi. Galīgi nepareizi izdarīja. Nā. Tik man uzreiz labāk palika. Jē? Jū, bet smirka kapitāli kā būs sadirsties manš beidarījās. Jā, tā krēsls man jāpērk jauns un bikses arī. Kas tad? Krēsls un bikses jāpērk jauns. Jau rēc. There is a game called Mighty Final Fight on NES. One of my favorite. Gatav viss ir one of my favorite. Nu man ir kā 20 one of my favorite, tā kā aizver mut. Jā. Aizver savu pīzdu. Bļēd, man izaizgrīvās par savam sieklā. Kāpēc? Ir drita tavai kociņa. O! Nice, tu esi krūts, Artur. Bet man tāpat lielāk pupa. Es atceros, man vienreiz pie Omas bija tūsiņš. Nu kāds tūsiņš? Un tur ārevis, man bija tāds draugs ārevis, Jārģi zina. Protams. Viņš arī bija nodzinis uzacis. Nu sadzērās, nodzina uzacis. Man bija kaut kāds pārtīs, kur meitenes nāca, mēs skatījās Titāniku. Tās meitenes abas divas, ķipa tur brēc. Es normāli skatos, Jārģis kaut ko raksta telefonā, ārevis kaut ko raksta telefonā un parāda man. Viņš to zina, ko viņš uzrakstīja? Pirmo reizi skatās Titāniku bez uzacīm, bļaļ, kā es sāku zviegt. Tas meitenes bija tik dusmīgs bija, bļaļ. Pirmo reizi skatās Titāniku bez uzacīm, jebvēl nākā.
Nav, galīgi nav. Arči, kāpēc tu stāvi uz vietas? Es urbināju degumu. Urbin citu dienu. Dzirdēji? Nē. Tu labi. Nopirdies? Konkrēt. Arči sargā! Es stāvu, jā. Ai, bet sargā mošu karību. Banāns! Jā, bet tom bija kaut kāds. Tas nebija banāns. Tas bija kļūst banāns. Tas bija man liekas. Ne tāds jālaiz, kā manējais apskaties. Ļurinās. Šitā gadījās. Jā. Jūs nesagradīsiet. Ne, tad, kad mēs dabūsim 1000 followers, tad Arčs iebāzīs čili dirsā. Čo, fuck you! Tā ir, Arčs. Pasaka, tā nav? Nav. Nu, ir jau ir. Nav. Nē, es īstamā jokojos. Divas čilī. Gan ne. Divas čilī. Vesela ērma ar čilī. Paļurin savu šito, vai? Kas? Ej tu, bļā, paļurin savu vajag. Kas tev, bļā? Nomir? Tā es arī izklausītos, ej tu. Ej tu, paļurin savu vajag. Bļā, es jau šitā nebija redz. Es šitais vēl būs apkārtējā, jā, es kā. Vai ne? Tu paļūni savu aigri. Man jau bija presi uz augusi no reikšanas. Skaties, kā esi, bļēķi. Ejo, man taču ir plāns. No. Nevienam netrāpīt. Arī faul. Viss, tu zaudēji. Ko? Es pat arī ļoti nobijos. Bet šī tas ir vispār dirsā, nu kā var šī tādi uztaisīt bausi, bļēj? Dzirdēji? Ej, man patīk, ko Jarāns saka. Jarāns, turpmāk nesaka neko. Es gribētu savu viju, ja godīgi. Kāpēc? Es viņu ir ņu super... Mārjau mēdēs! Bļē! Bļē, es ļoti atvainojos. Mani sauc Sinti. Bļē! No! Šitas bija labi. Nē, es nezināju, ka var izbraukt pa manu pusi arī. Es nezinu, es vienkārši nepamanīju. Top! Nu, bet reku, tas suns vienkārši pidarās, nu. Būs arī nākamo. Beidzu! Nē! Nevarēju. Es no gaisim sabijot! Tu neko, es neko neredzu. Es arī neko neredzu. Nē, viņš nāk! Ko? Blād. Zināji! Bet kā? Bet... Kā? Vot tā. Tas pavizlo. Ko tas nozīmē? Es tādu valodu nesaprotu. Ciplanēti. Ciplanēti. Netiešu valodu. O, te to! Sūda mani. Labi gāja. Lūdzu, nenomirst. Lūdzu, nenomirst, jā. Eidrst. Eidrst, stubi! Tik grūts. Ej, tu te!
fuck, bļā, viņš neleca, viņš fucking neleca, viņš neleca, bļā, viņš neleca. Oh, Sinti, palīdz man, viņš neleca, viņš neleca. Rai, dzīvot ar kādu.